Mans tēvs ir aizgājis viņā saulē, bet tas nav mūsu dzimtā un arī, es domāju, latviešu tautā bijis kaut kāds sēru un gaudu notikums. Tā ir tāda pašsaprotama lieta. Cilvēks ir šajā saulē, cilvēks viņā saulē. Viņš tam ir bijis gatavs un gatavojies, atstājis arī savu mantojumu. Ļoti konkrēti pateica, ko viņš grib, lai es turpinu darīt, ko viņš grib, lai meita, lai citi turpinu darīt, ko viņš, vismaz man viņš pateica, ko viņš gribētu, lai folkloras kustības vadība, kur šobrīd ir, protams, Andris Kapusts un vispārējie cilvēki vēlas darīt. Nevis tā, kā jums būs darīt to, bet kā viņš to jūt un kā viņš pēdējā laikā daudz runājot ar sev tuviem, cilvēkiem ir teicis,
interesanti, ka tādā ceļā uz viņu sauli cilvēks atplaukst ļoti lielā labestīgumā. Un šajā labestīgumā viņš arī pielaiž sev tuvāk cilvēkus, daudz tuvāk. Un līdz ar to tā viņa atstātie vārdi iegūst dziļāku nozīmi, un šie cilvēki viņā pat vairāk arī ieklausās. Protams, latviešiem ir raksturīga viena lieta, arī līviem, ka kādam cilvēkam aizjot viņā saulē, viņa darba, viņa domas un viņa teiktais tiek novērtēts daudz vairāk nekā tad, kad viņš ir dzīvs. Bet tāds mums visiem raksturīgi, un ar to mēs arī sadzīvojam. Es gribētu šodien runāt par sev ļoti svarīgu lietu, un arī to, ko es vienojos ar tēvu, viņam dzīvam esot, ko es turpinošu darīt. Latviskās reliģijas vai dievadziņas nostiprināšana vai stiprināšana mūsdienu Latvijas sabiedrībā. Un pirmkārt, nedaudz no savu skatu punktu raksturošu esošo situāciju, pēc tam mēs kopā par to varam parunāt, padiskutēt, citi piekrīt, citi nepiekrīt, bet nu es pateikšu savas domas. Šobrīd ir tāds, manuprāt, interesants posms gan Latvijā, gan pasaulē, ka daudz kas mainās. Mainās ļoti strauji, cilvēki varbūt šī straujuma dēļ ir nedaudz apjukuši, bet tas nekas. Mums ir iespēja turēties kopā un izdzīvot šo straujo pārmaiņu posmu kopā, dalīties savos pārdomās, pārdzīvojumos, un arī folkloras kustība turpina eksistēt. Ko tas nozīmē? Ko, manuprāt, nozīmē folkloras kustība? Tā ir latviešu garīgā kustība, kas tur mūsu latviešu, līvu, baltiešu svēto mantojumu, mūsu sakrālo mantojumu. Tur to godā un nodot no paudzes paudzē. Diemžēl vēl pagaidām mēs tikai uz pāris roku pirkstiem varam saskaitīt tās ģimenes, kas tik tiešām ir nodevuši visu savu zināšanu saviem bērniem. Bet mūsdienās topot ar vien plašākam senticīgo, dievturu, pagānu, folkloras kopēju pulkam, mēs redzam, ka šīs saknes tiek tik tiešām mācītas arī saviem bērniem. Bet, lai to tā mācītu, mums ir jāveido, mums jāstiprina šī kopiena un jādomā, kā pašiem tapt vietiem un gudriem. Ir daudz versiju un ir daudz mēģinājumu atrast to pareizo ceļu pie Dieva, pareizo latviskās dzīvesziņas ceļu. Bet ir maz to cilvēku, kas saka, ka vārds pareizs varbūt ir nepareizs. Jo ko nozīmē būt pareizam, būt vienīgajam? Tas varbūt ir tā nepareizā dogmatiskā pieeja, ko mēs esam aizņēmuši no kristietības, ka noteikti viens ceļš ir ejams un nekas cits. Līdz ar ko es gribu teikt, ka ir pienācis varbūt tas laiks, ka mums jābeidz kasīties, ja mēs domājam dažādi, un ir jāpulcējas tiem dažādi domājošiem ar visiem iespējamiem ceļiem, ar visiem iespējamiem piegājieniem mūsu senču dievadziņai vai mūsu tradīciju kopšanai. Un neļaunosimies, ja kāds nodzied tēvu laipas mestas un bērnu izlaipo, vai kāds cits nodziedās to laipotāju versiju, drīzāk domāsim, lai pēc iespējas vairāk vispār dziedātu šo tautu dziesmu. Folkloras kustība mūsdienās iet citu ceļu, un es to redzu pagaidām diezgan neskaidru, bet kuplu veidojumu. Tā enerģija, manuprāt, ir ar ļoti lielu potenciālu, bet kaut kā iztrūkst tā kopīgā mērķa, ko mēs varētu izraudzīties, ko mēs varētu skaidri redzēt, uz ko mums visiem ar dažādiem ceļiem vai paņēmieniem metodēm iet. Kādreiz tas ceļš bija ļoti skaidrs, brīva Latvija, brīva Baltija, bija jānes sarkanbalts sarkanais karogs, nedrīkstēja pakļauties čekas, teiksim, manipulācijām vai spīdzināšanām, jo taisnāks tavs mugurkauls un skaidrāk valoda, jo labāk. Mūsdienas uzliek jaunas izaicinājumus, mēs esam paši kungi savā zemē, paši viņu varbūt neprotam kopt, vainojam kā parasti citus, bet paši mēs īstenībā esam saimnieki un atbildīgi par savu dzīvi katrs. Līdz ar to, tas, cik mēs labi un stipri esam, cik mēs kopā varam pulcēties,
plašā pulkā vai mazā pulciņā, tas ir atkarīgs tikai no mums. Folkloras kustība mūsdienās kā tāda, kādu mēs to redzējām 90. Gados, vairs neeksistē. Tas nenozīmē, ka mums nav jānāk kopā un jāturpina tomēr tas iesāktais ceļš, kas bija 90. Gadu sākumā, 80. Gados, 70. Gadu beigās, kad latviskais gars, spēka vārdi, tāds cīņas spars, es teiktu, tāds drošums, iekšējais drošums, tās īpašības ļoti spēcināja, cilvēki nāca kopā bieži vien, lai izjustu šo spēku, dziesmas skanēja tā, kā skudriņas skrēja pār ķermeniem, pār kalliem, un cilvēki nešķiroja, kas tu esi pēc piederības, bet vienkārši nāca pulkā, dziedāja, un kas vēl interesanti, skatoties daudzos video ierakstus, ko es skatījos pēdējā laikā no 80. Gadiem, no 90. Gadu sākuma, cilvēkiem sanākot šādā pulkā, tu var dziedāt šķību, tu it kā var domāt, ka tu dziedi šķību, bet tu nevar padziedāt šķību, jo viss tas kopējais spēks, kopējais tas enerģētiskais lauks, to toni iztaisno. Tā es to dzirdēju, un to vajadzētu mums turpināt. Bet ir jauns laiks, jauni izaicinājumi, ļoti daudz jauno, kas ar savu pieredzi un jau pasaulīgu pieredzi nāk klāt folkloras kustībā un vēlas darīt to bagātāku. Jautājums vai projām paliek neatbildēts, kas būs tas karoks, ko nest un uz kurien viņu nest. Kāds būs tas mūsu kopīgi izraudzītais mērķis, kur un kas mēs izraudzīsimies šo mērķi. Vai mums ir vajadzīgs viens līderis, vai tomēr mēs esam nonākuši līdz tam attīstības posmā, ka mums ir vajadzīgi daudz līderi, kas savā starpā prot sastrādāties, saprasties un veidot jo plašāk to mūsu pulku. Gribētu arī pateikt nedaudz par to, ka, manuprāt, folkloras kustība neietver sevī tikai zinātnisku pētniecisko to sadaļu un tādu jautrības sadaļa, jautrība krogos, jautrība turisma, izklēdes pasākumos un jautrība visapkārt, kur mēs nesam to mūsu folkloru, citreiz pat neapzinoties, ko mēs nodziedam, kam mēs nodziedam un kāpēc mēs nodziedam. Tas nenozīmē, ka mums būtu jābūt drūmiem, pelēcīgiem, piemēr kaut kādā veidā sabiedrības neizprastiem, vecmodīgiem, ecišķiem, bet tas nozīmē to, ka lai mēs kaut ko nestu uz āru, kā tagad mūsdienās pierasti teikt tirgotu, pārdotu citiem. Mums jābūt pārliecinātiem, ka mēs paši to saprotam, paši spējam kopt un jābūt godīgiem pret sevi, ka mēs tādā veidā neievainojam savas senšu tradīcijas, bet tās popularizējam. Tā ievainošana ļoti bieži izpaužās tādā tradīciju nonivelēšanā vai Krieviem ir tāds teiciens tanca pļaski vai vārdu savienojums. Viņš tāds ļoti atbilstošs tam, kā mēs neredz redzam mēģinājumus interpretēt folkloru. Un tas nu galīgi nebūtu, manuprāt, tas, kas stiprinātu un vairot folkloras kustības garu. Kas šodien notiek, vērojot arī nedaudz šo visu kopā no politiskās status? Manuprāt, diezgan ievērojama, pamanāma ir šī kristīgās baznīcas un mūsdienu Eiropas, ja globālās pasaules tādu antivērtību sadursmi. Ļoti, ļoti interesants ir jautājums, kur mēs visi paliekam šajā sadursmē, vai mēs viņā vispār piedalāmies, kāds ir mūsu viedoklis. Tas var būt ļoti atšķirīgs. Es zinu, ka nav bijusi neviena konference, piemēram, starp dievturiem, kurā tiktu runāts, kāda ir dievtura attieksme homoseksuālismu jautājumos. Ir tikai sanākšanas un kaut kādas diskusijas, kurās katrs pauž savu individuālo viedokli, bet tāda disputa profesionāli vadīta, kur mēs skatītos tā no mūsdienu pieejas viedokļa, kāda ir mūsu sajūta, ko mēs darīsim, kā mēs to uztveram un,
Un vai mums tiešām ir jānostājas kādā pusē, vai mēs esam tik pašpietiekami, ka mēs varam ar savu viedokli sakot drīzāk Dalai Lamas mācībai, ka tie cilvēki, kas dvēselē patiesi ir priecīgi, tie droši vien dara nekļūdīgi savā attīstības ceļā. Bet, nu, ko nozīmē dvēselē būt patiesi priecīgam, tas arī ir jautājums. Katrā ziņā es ļoti priecātos kopā ar jums atbildēt uz šo jautājumu, kāda būs mūsu izvēle. Nostāties Kristīgās baznīcas pusē ceļā par cīņā par šīm tradicionālām vērtībām vai nostāties globālās rietumu nemācēšu noraksturot tādas tehnokrātiskās attīstības pusē, kas mēģina izdomāt savas jaunās vērtības mūsdienu laikmetā. Es personīgi uzskatu, ka mums ir jāturpina savs ceļš, un nav jānīstās ne ar vienu no šīm pusēm, bet jāmēģina tomēr uzsvērt, ko nozīmē paties ceļš uz garīgiem meklējumiem un tāds iekšējais smaids, kas neļauj tev izvirst, kas neļauj tev sapūt un kas ļauj tev kaut kādā veidā tomēr noturēt to domu, skaidrību, tīrību, jo tikai tad tev šādi jautājumi vairs nav aktuāli. Viņi vienkārši nav aktuāli. Nu, ja kāds cits ir tāds, kāds viņš ir, tā jau nav tava problēma. Tava problēma ir tikai tā, kāds tu pats esi. Bet, nu, jā, šī ir interesanta tēma, un politikā, diemžēl, nāks gandrīz vai katru otro dienu ar šo tēmu saskarties, kaut gan būtu arī svarīgāki jautājumi ikdienā risinām, manuprāt. Trešā lielā tēma, skatoties un runājot ar paziņām, kuras no es esmu ieguvis arī ārpus, tradīcija kopēja loka gana daudz, ir vienaldzīgums. Priekš manis šī tēma ir vissāpīgākā, jo šie cilvēki nav runājami. Viņiem paties kaut kur ļoti dziļi iekšā ir radies tāds liels vienaldzīgums pret jebkuriem garīgajiem meklējumiem, jebkuru garīgu izzināšanas procesu. Un, protams, arī liels vienaldzīgums pret mūsu svētkiem, kāds svētkiem, Un šis vienaldzīgums citkārt ļoti ātri pārvēršas tādā riebīgā smīnā. Un tad man ir jāatceras savu bērnību, kad bija šis riebīgais, pretīgais smīns no padomi, nomenklatūras darbinieku puses pret visiem, kas kopa mūsu tradīcijas. Un tagad jāsalīdzina tas ar šo smīnu. Es teikšu tā, tas, cik es atceros. Tas smīns bija uzveicams smīns. Šis smīns ir kaut kas tāds, kas ir daudz grūtāk uzveicams. Un te nu būtu mums arī kopā jānāk un jādomā, kādā veidā ar šiem cilvēkiem runāt, neuzbāžoties, neliekot viņiem sajust tādu sektantisku attieksmi, bet tomēr ārstējot to vienaldzīgumu. Jo nekas nav trakāks par vienaldzīgumu, bet tas vispār neved ne uz kādu mērķi. Un ar šo vienaldzīgumu, pateicoties šim vienaldzīgumam, mēs tik tiešām varam zaudēt mūsu Latviju, jo tās nebūs ne partija cīņas, ne finanšu trūkums, bet tas būs vienaldzīgums, kas mūs iznīdēs. Šis vienaldzīgums ir radījis vēl vienu ļoti, ļoti nopietnu problēmu, ar ko latviešiem vienkārši mentāli ir jācīnās. Tā ir grāmatu lasītāju izsīkšana. Strauji tuvojas grāmatu lasīšanas beigas, un mēs to nedrīkstam vienkārši pieļaut, tāpēc, ka cilvēkam, ja viņš ilgstoši nelas grāmatas, manuprāt, smadzenēs veidojas neatgriezinisks process. Es to nosauku par intelektu pazaudēšanas procesu, un intelektu var pazaudēt, bet atpakaļ viņu atjaunot ir daudz, daudz sarežģītāk, manuprāt. Tāpēc mums kopā jādomā ar kristiešiem, ar musulmaņiem, ar ateistiem un visiem pārējiem interesantiem cilvēkiem jādomā, kādā veidā popularizēt grāmatu lasīšanu, kā tomēr kaut ko modernu, mūsdienīgu un jauniešiem arī atbilstošu. Jo tas, kas ir novērojams patreiz, šī datorizētā vide, kas pat par sevi nav absolūtais ļaunums, bet tas kādā veidā viņa pārņem, jauniešu bērnu prātus, tomēr būtu mums kopā jādomā, kādā veidā to nedaudz ierobežot.
Visbeidzot, Latvijas kā valsts nākotne. Tas ir tāds labs temats arī saistībā ar senticību, ar dievturību, jo mums visiem svarīga mūsu zeme, jo īstenībā, piesaujoties pie trimdas latviešiem, gan Austrālijā, gan Amerikā, kaut kā pietrūkst. Dieviņu laimu Māri jau tur arī var uzrunāt, bet kaut kā pietrūkst. Pietrūkst tās zemes zem kājām, kurā tu jūties tā mājās, tu var aizbraukt tev 20 km attālumā ar tava jūra, vēl 20 km attālumā ir tava dzimtā pilsēta, tava Latvija. Un tā tad mums jau nekad nebūs citas zemītes, kur mūsu kultūra kopa tik spēcīga kā mūsu Latvijā. Līdz ar to, gribot, negribot, mēs visi esam arī politiķi. Mums tā politika ir jāuztver savādāk, citādāk. Mums viņa nav jāsacē ar Saimu, tikai ar Saimu vai ar valdību. Mums viņa jāsacē ar savu ikdienu, jo politika tā nozīmē rūpes par savu valsti, par to, lai Latvija paliktu mums. Un šobrīd, atkal skatoties no tāda valstis tā viedokļa, es tiešām redzu apdraudē godu vārds, jo nu, nav tā sajūta, ka mēs varētu tagad mierīgi katru vakaru likties čučēt un teikt viens otram, ka te jau nekā nav, te jau nekā nebūs. Šie cilvēki, kas tagad ir uzsākuši kaut kādu izšķirošo cīņu par mūsu tautas un mūsu vērtību atpakaļ pievienošanos austrumu virzienam, viņi ir aktivizējušies kā vēl nekad. Tas ir jūtams pat tādās vietās un vidēs, kur tas man ir pārsteigums. Es biju domājis, ka viņi vismaz pakautriesies to slēpt, bet tas nāk uz āru ļoti spēcīgi. Mums ir jādomā par šīm lietām, un tad, kad mēs par tām domājām, un domājam, mums nevajadzētu sajust tādu lietu, ka tas noteikti mūs novedīs kaut kur nost no garīgās attīstības ceļa. Nē, tas mūs nenovedīs, tas vienkārši parādīs to, ka mēs neesam izplūduši šajā tik globālajā masā, bet mēs esam piederīgi konkrētam mūsu tautas tradīciju kopēji ceļam, pavisam konkrētam, kas nav vēdisko, kristīgo un vēl neskādu zinību apvienojums, bet tas ir mūsu ceļš. Mēs vienkārši esam pazaudējuši daļu no tās gudrības, ko mūsu senči zināja, bet tas nenozīmē, ka mēs viņu neatkūsim. Un šis ceļš, arī mūsu senči noteikti būtu norūpējušies par to, kāds liktenis ir sagaidāms Latviju nākotnē. Esot šobrīd arī aktīvajā politikā, esot pateikt tikai to, ka nav nesaticis nevienu cilvēku, kurš redzētu Latviju 10 gadus uz priekšu starp tiem politiķiem, kas kaļ mūsu Latvijas nākotnē. Un nevien redzētu, bet arī kurām būtu skaidra vīzija, kāda mūsu valsts ir jāattīst. Visbeidzot atkal pieskarsimies Daiņas tautu atstātiem mantojumam, kas manuprāt ir turpinājums vēl jau spēcīgāk, un tāpēc es domāju uzsākt tādu jaunu tradīciju, katru gadu rīkot Stalta folkloras dienas. Tas tāpēc nevis lai kultivētu viņu personību un tēvu personību, bet lai liktu padomāt par dažām tām spēcīgajām frāzēm, spēcīgajām domām, kuras viņš savas dzīves laikā visu laiku ir aizstāvējis, un kur pamatā būtībā jau ir tas, ka mums kā kopumam ir jāturās stingri par savām vērtībām. Mēs nedrīkstam izklīst, nedrīkstam sazaroties, pilnīgi kļūt par mazām viensētām, jo mūsu tas lielais blakus augošais spēks vai lielie spēki, kas mūsu blakus augīgi dienas, viņi mūs ļoti viegli tādā veidā var apēst un aprīt, un viss tas, ko mēs būsim darījuši, var palikt mazsvarīgs vai pat izzust. Līdz ar to es domāju, ka visgrūtākais un visinteresantākais tuvākā laika uzdevums ir beidzot atrast šo ceļu starp mums tik dažādajām personībām, lai vienotos par kopumu. Tā viena doma, kas vēd uz šo ceļu, kura nedaudz ir
pieplusos ir Baltijas vienotība, par ko mums ir jārunā. Un šeit es gribētu uzsvērt nevis Baltu vienotību, kas ir nedaudz margināla pieeja, manuprāt, bet Baltiešu vienotību. Jo tikai trīs Baltijas valstis, tikai trīs mūsu Baltijas valstu senču mantojums un izpratni par to, ka mūsu tradīcija dzīve, tā ir patiesi kopjama, tikai tas mūs var saglabāt šajā te ļoti spēcīgajā globālajā straumē, kas veda nezinu kur. Un ir diezgan spēcīgi pamata likt šai Baltijas kopībai. Es teiktu, ka folkloras kustība tieši bija tā, kas visi spēcīgākos pamatus ir ielikusi. Un to es dzirdēju arī tad, kad mans tēvs aizgāja ļoti daudz zvanīja folkloras kustības aizsācēja gan no Igaunijas, gan no Lietuvas un arī uz bērniem atbrauc no Lietuvas. Es sajūtu, ka viņiem visiem ir tāda skumja pēc tā, ka mēs tik maz tiekamies. Latvieši, lietuvieši un igauni. Mēs tik maz jau tiekamies savā starpā un tik maz domājam par to, ka tas Baltijas vārds, Baltija, varbūt pat ir jāliek dažreiz priekšā tam atsevišķam vārdam Latvija, Lietuva, Igaunija. Un tad paskatīsimies, kā mēs izdzīvosim lielajā Eiropā un vēl lielākajā pasaulē. Es domāju, ka mēs visai labi tad varētu izdzīvot. Vispēdzot, tradicionālās kultūras kopšana mūsdienās jau ir kļuvis netik sarežģīts process. Tam nav izteikti liels pretestības kā tādam, un es teiktu, ka mums ir jāizmanto arī šis vilnis populārā. Tā ir tāda kļuvis populāra. Mūsdienās ļoti daudz hipsteru veidīgās jaunatnes mēdz interesēties par tautas dziesmu, un es te teiktu, kad ir populāri paklausīties kādu ilģi ierakstu vai vēl kādu citu tautas dziesmu saranžīju. Tas nenozīmē, ka mums tagad ir jākļūst visiem par postfolkloras, tikai postfolkloras kopējiem vai postfolkloras dziedātājiem, bet tas nozīmē tikai to, ka šie apstākļi paši jau rāda mums virzienu. Viņi rāda, ka mums ir jāpulcējas, šo apstākļu ietekmi jāanalizē, un varbūt, ka bišķiņi vienkārši jāuzspodrina tā dimanta oliņa, kas mums tagad ir radīta. Viņi jāuzspucē, lai viņi nekļūtu tāda robaina un bišķi nesmuka savā nepareizībā. Bet atkal jau es pats sev pieķeru vārds pareizs, nepareizs. Es jau arī nezinu, kas ir pareizs. Kurš to zina? Mums ir jāsaklabā līdzsvars starp patiesu tradīciju kopšanu un attīstīšanu mūsdienās un to, ka tradīcija demonstrēšana kļūst par biznesu. Šis ir ļoti interesanti, jo mums Rīgā ir folku krogs ala, rušienī katrs no jums kādreiz tur ir bijis, varbūt ne. Tur ļoti daudz cilvēku nāk un iedvesmojās katru dienu, domājot par to, cik forši tur skan mūzika, cik skaisti tur skan tautas dziesma. Un es daudz esmu domājis, vai tas ir pareizi vai nepareizi, ja jaunietis iet uz krogu, tur dzer, pēc tam dzied daini, aiziet mājās un no rīta pamostās, varbūt arī neatcerās, ka viņš tieši to dainu tur dziedāja. Bet cits atkal atcerās, vai ne? Un cits atkal nedzer, bet vienkārši aiziet, jo tā ir vieta, kur padziedāt. Kādreiz 90. Gada sākumā cilvēki pulcējās kultūras namos, tagad kultūras namos vairs nav tik interesanti pulcēties. Tāpat kādreiz domāju par Skyforger misiju latviskās tradīcijas nešanā, vārda nešanā. Man personīgi tā mūzika nav klausām, jo vienkārši tāds smagais metāls manī rada tādu nogurumu sajūtu, ka es nevaru ilgstoši klausīties tos mūzikas vibrāciju. Taču man ir ļoti daudz paziņu jaunieši, kas tieši caur Skyforger ir nonākuši pie tīrās folkloras, pie tautas dziesmu dziedāšanas, pie folkloras kopām, iestājušies folkloras kopās un vēl projām darbojas. Es gal galā dibinot folkloras sanāciņu kopu Vilkači, lielākā daļa Vilkači dalībnieku bija tīrā veida Skyforger fani un tā novilka savas ādas, aciņas un dzelas rokas, prādas un
uzvilka arheoloģisko apģērbu, kopiju un sāka dziedāt karavietu dziesmas. Vai tas ir labi vai slikti? Droši vien, ka labi. Katram savu veidu pieeja, taktika, kādā veidā cilvēkus uzrunāt. Vispēdzot, idejas, pie kurām, manuprāt, jāstrādā visintensīvāk. Kā jau te runāju iepriekš, tā būtu mūsdienīgas un sazarotas kopienas veidošana, kas būtu kā ozola zari augoši uz dažādām pusēm. Un nedrīkstam pieļaut konkurenci vai nīšanos savā starpā. Tik daudz, kā ir bijis, bet tik daudz, kas ir jāsāk vēl un vēl no jauna, ka mums ir jānorīt tās maziņās saimnieciskās vai rakstura īpatnību kļūmes mūsu attiecībās. Mums viņas vienkārši ir jāizmirst un jāturpina iet skaidri šis ceļš, jo neviens cits, izņemot mūsu, jau to ceļu nesāks no jauna iet, un viņi nemaz nedrīkst tā pilnīgi pārraut no jauna sākt iet, jo tradīcija ir jāturpina, un arī 70., 80., 90. Gados tie cilvēki, kas sāk jau dziedāt, ja, un dzied vēl joprojām, arī no tiem mums vienkārši ir jāmācās, jo viņi ir izgājuši cauri ļoti daudz, kam. Varbūt viņi kaut ko nezina vai kaut kur kļūdās, bet viņi ļoti daudz zina. Un mēs citreiz pārvērtējam savas spējas, sākot visu no jauna, to es saku no savas pieredzes, un neieklausoties tajos, kas jau 4 vai 5 reizes tam visam cauri gājuši. Jāveido mūsu latviešu reliģiskais koks, kura pamatā ir saknes, kas tiek pētītas ļoti nopietni pastāvīgi, kā arī laistītas. Tātad nekur mēs nenonākam pretrunā ar zinātniekiem, ar etnomuzikologiem, vēl un vēl mēs ar viņiem sadarbojamies. Tā ir tā laistīšana un tā pētīšana. Bet tie zari aug no cilvēkiem, kuri dzīvo, kuri ir dažādi profesija cilvēki, kur dzīvo uz laukiem, kur dzīvo pilsētā. Viņiem nav jābūt folkloristiem, viņiem jābūt vienkārši cilvēkiem, kas ciena savu senšu tradīcijas. Es pat teiktu mūsu tradīcijas, ne tik mūsu senšu, bet mūsu tradīcijas, kas ir dzīves šodien. Centricība, dievturība. Mums ir bijušas diskusijas pat sadursmes par šiem vārdiem. Kāda nozīme? Tie divi zari, kas vienojas vienā kokā. Ir vēl vārdi, ir pagāns, ir latviskās divas dievaciņas kopējas, kurš nepieņem nevienus citus vārdus. Ir vienkārši latvietis, kas kopi savu tradīciju un negrib saukties nekādos vārdos. Visi tie ir zari un visi tie ir cilvēki, kas vēdēs sevis kādu citu cilvēku pulku, un šie cilvēki mums ir jānovērtē. Mums jānovērtē Valdis Celms, kas tagad vēd dievturu pulku. Mums jānovērtē Topi, kas vēd savā latviskā šamanisma ceļā cilvēkus. Mums jānovērtē Vīto ģimeni, kas, kā es mīlu sacīt, Daina meditācijā daudzas ir veduši, un ne tikai. Mums jāspēj novērtēt un arī jāuzsit pa plecu katram, vienam otram, ja, un jāpasaka, tas ir tik labi, ka tu kaut ko tādu dari. Es vēl daudz nepieminēju, bet tiešām daudz ļoti vērtīgas lietas dara. Šodien Austris nevar būt šeit, viņš labprāt būtu šeit Austrigrāsas un dalītos savā pieredzē. Viņš arī daudz ir darījis un turpina darīt savā Maslācā. Un tik jauk, ka viņš neatnāca dzīvot uz Rīgu, bet aizgāja nopirkt māju Maslācā, un viņi tā iedzīvināja, ka tur aizbraucot ir sajūta, ka tā ir viņa dzimtas māja jau tur no paudzes paudzē. Arī man ir šāds plāns, neliekšos, jo Rīgā dzīvojot, tu sajūti, tu patiesi spēj sajust, ko nozīmē, un novērtēt to, ka laukos varētu būt daudz, daudz patīkamāka dzīve. Nesen par šo diskutēju ar vienu laucinieku, viņš teica, nu, paskatīsimies, kāds būs pēc 3-4 gadiem, dzīvojot kaut kur ārpus Rīgas, un droši vien, ka tu teiksi savādāk. Bet mēs nonācām atkal pie kopsaucēja, ka varbūt rīdziniekiem ir jābrauc dzīvot uz laukiem un lauciniekiem uz Rīgu, ik pa laikam apmainoties, jo tā varētu būt tāda vispareizākā tā dzīves pieredzes uzkrāšana, neļaujot varbūt noslīgt kaut kādā lauku, nonīkt lauku rutīnā,
turpretī pilsētā, ik pa brīdīm padzīvojot, tad vienkārši iedrošinīgi ilgāk par 2 vai 3 gadiem nav veselīgi uzturēties. Līdz ar to ir jāatveseļo pilsētnieku sastāvs. Jebkurā gadījumā tas tāds iesprotams no tās diskusijas, es domāju, ka vispār visiem vajadzētu lēnā garā pamazām Rīgas reģionu un vēl tālākas vietas apdzīvot, kaut kādā veidā atrast šo ceļu tomēr uz laukiem. Visbeidzot, jebkurai reliģiskajai kopienai vajadzīgs savs ekonomiskais pamats. Tas ir nepieciešams gan sakņu laistīšanai, gan zaru kuplošanai, gan visā citādi, lai mums būtu zeme, uz kuras stādīt mūsu ozolus. Ir vajadzīga šī zeme, tīra fiziskā formā. Mums ir vajadzīga ekociemati ar kopienas noteikumiem, kas mūsdienīgā formā attīstītu latvisko dzīves ziņu un kas ļoti labi miedarbojas ar šo 21. Gadsimta Eiropā tik ļoti populāro ekodomāšanu. Un šie divi būtu šo kopienu raksturojušie lielumi. Kāpēc es par to runāju? Jo diezgan daudz cilvēku, arī cilvēku, kuriem ar naudu, kuri nav uz jūs, viņi meklē sev līdzīgi domājuši, meklē šīs ceļus uz latvisko tradīciju un domā par to, kādā veidā veidot šīs kopienas un kā labāk aiziet prom no Rīgas, bet nezaudēt komfortu, pie kā viņi pieraduši. Tas jau ļoti daudziem ir svarīgi. Un aicinu par šo padomāt, ne tikai padomāt, bet domāt ļoti rūpīgi, jo tās kopienas var būt dažādas, bet visā visumā, lai tādi mūsdienīgi pilsētnieki ar savām jaunajām ģimenēm tiešām pieņemt lēmumu, iet uz šādu kopienu dzīvot, es pats par to domāju, ir jābūt komfortam un ir jābūt šim te tādam pietiekami marginālam, ne provinciālam šim līmenim, kādā veidā mēs tos ekociemats attīstam. Un te arī veidosies tas ekonomiskais pamats, jo neviens milzīgs mecenāts vienkārši no malas nekad tik būtiski neatbalstīs latviskās kultūras kopējus un mūsu tādu patieso vēlmi nostiprināt mūsu tradīciju kā reliģiju, jo tas vienkārši ļoti daudziem ir neizdevīgi. Tāpēc mums jāmēģina pašiem radīt savu ekonomiskā sistēmu, attīstību, kas būtu vērsta nevis uz individu, bet uz kopienas interesēm. Paldies! Tas būtu no manas puses viss šodien, bet es labprāt padiskutētu ar jums. Varbūt kādam ir kādi jautājumi, ierosinājumi. Mēs varētu viņus piefiksēt un tālāk attīstīt kādā citā konferencē vai arī izrunāt šeit uz vietas. Jūs teicat, ka nav vienas taisnības, jo pareiza ceļa. Galvenais ir, kā mēs nonākam un Nikola punktā. Un tāpat runā arī ar to ģeopolitiku un globalizāciju. Labi, ka viens no Stefordiem aiziet pie folkloras, cits auspagrabā sēž, jo tas, kas dzers, tik un tā. Bet tas, kas ir no klādīt, iedzers, lai valsts pakāksta, tas nenodzers. Tāpat arī pa lasīšanu. Galvenais, ka lasīs arī internetā. Bet tā vide internetā ļoti piesārņota tā valoda. Viņas nav. Viena ir rusicismu, saīsinājumu, anglicismu, kaut kādu pieņemti žargonu vārdu. Es, piemēram, par čatoru neesmu baigi tik jauni, bet vēl neesmu tik vecs. Es mēģinu rakstīt kaut vai vecāks vārds, jau sinonīmu. Un tad, ka kāds jaunietis nevar saprast, jūs prasa to vārdu, es viņam izskaidroju. Un, teiksim, man draugu lūkā ir arī tādi, kuri pārņēmuši man valodu. Tātad katrs cilvēks, kad kaut ko mēģina uzturēt, tas jau dod to ceļu. Un tas, kas neaizies par to tradīciju ar folkloru ceļu, viņš arī nekad neaizies. Bet ir tādi, kuri ir jākomu. Jā, ļoti interesanti. Tas, kas neaizies pa tradīciju, kopšana ceļa, tas nekad neaizies. Šī interesanta varbūt diskusijas vērta tēze. Nu,
Es, piemēram, tam nepiekrīstu, kā mēs varam nomērīt, cilvēks nekad neaizies pa tradīciju kopšanas ceļu. Varbūt viņam tās klapas vienkārši kaut kādā veidā, es tad jūs provocēšu, varmācīgā ceļā jānoņem nost no acīm. Varmācīgā, speciāli provocējot jūs uz diskusiju, kā mēs to varētu darīt kopā. Jā, varbūt vēl kādam kāds. Varbūt mums visiem kopā ir jācīnas, lai izglītības sistēmā mums būtu šī vairāk tomēr skolās tikt popularizēta šī te grāmata un tieši varbūt tautas dziesma vai mūsu tādu gara darba lasīšanas kultūra. Es nezinu. Ja vien skolā nav jau parādu. Arī, jā. Nu, viņi apstās internetā fórumā un pārakst. Neapstās. Citi jau bērndārzā ar mobilajiem staigā, es jau nezinu, kā tad ir. Ja jau arī ekonomiskā sastāvdara, cik daudz cilvēku var nopirkt to pasagramtiņu? Viņi ir raugi biblotekas. Jā, ir biblotekas. Un cik ir tā, piemēram, māte ir viena, viņai trīs bērni. Cik viņa reiz varēs aizskriet uz to biblioteku? Es gribētu to piebilst šajā jautājumā, ņemot vērā, ka mēs esam ļoti citīgi lasītāji bērniem paskatīt. Tad es varētu, man liekas, tas burvīgais ir arī, ka grāmata jau pēc materiālās vērtības vai fiziskās taustāmās vērtības nav tas svarīgākais jautājums, vai mēs esam radoši un spējam to pielietot, jo man liekas tās lasot šos stāstus un pasakas ir pieteikami daudz, ka tu esi izlasījis vienu, es domāju, ka vienu pasaku mēs tu spēji atrast. Un pēc tam attīstīt šo domu un bērnam stāstīt par, kā mēs zinām, vienmēr ir šis vēlna cīņas, tad nāk cikliski trīs galvainas, seši galvainas, deviņu galvainas, un es domāju, ka nu, man liekas, ekonomiskais aspekts šoreiz nav tas būtiskākais, ir jautājums, vai mēs esam atvērti vispār runāt ar saviem bērniem un stāstīt, un esam gatavi kaut vai izdomāt šos stāstus. Jā, arī es atgādās viņus pārtos, ka tas ir rituāls, ja? Ir kaut kā rituāls, kā mēs notiek izdīvējam uz otrus, un mēs vērmēs, mēs dodamies uz otru, un tad mēs lasām. Vienkārši tas ir kā rituāls, un bērns jau vairs nepieļauj par mašīnas grāmatas. Viņš vispār neiet gulē, kaut kā ir 12. Naktī, kas ir kaut kā viesīgā. Viņš nav ar vietu. Tas ir jūsu bērni. Jūs pat pie rituāliem, un jūs arī iedabūsiet to savot bērnu. Ar ko darīt tam? Bet ko darīt tam cilvēkam, kurš pats nav saistīts ne ar tradīcijām, ne ar folkloru, ne ar ko? Kā viņa bērnu piespiest lasīt? Jo jums pat nevajag pirkt grāmatu, jūs pat izstāstīsiet saviem bērniem pasaku. Bet ko darīt? Man lasīja priekšā līdz vienjāk naktī, piemēram, Džeku Landau. Es ar sekas lasīju mārlu, uz ko es sēdēju ar zilu pakaļu lasīju. Tad, patiesībā, nav runa par tradīciju šai starpā. Es domāju, ka tā lietīgi stipri ciļāk un būtu tās. Tas ir mums ir ar divas smadzeņu uzskotas. Vai vispār mums ir divējādi uzskati. Mums ir iekšās pasaules uzskati un ārējās pasaules uzskati. Mums ir racionāla uzskati, mums ir izskati. Tad, principā, vispār, kā lasīšana ir runa šobrīd. Par tādu, kas attīsti mūsu racionālu uzsveri, redzot par faktus kaut kādus, matemātikas grāmatas un tam līdzīgi, jebai tās, kas rosnī mūsu iztēle. Būtībā radīšanas radošo potenciālu uz sevi attīsti un uztur spēkā. Jo bez mūsu iekšējās iztēles atcelšanas vai jaunas iešķiršanas viņai neradīsies arī pārējai pārpasaules un nekas jaunas. Un tad te ir problēma vairāk ar to, ka cilvēki, manuprāt, ka cilvēki ir ļoti aizvien vairāk un vairāk fokusējuši to, kas ir ārpus viņu, uz patērēšanu, jā. Ja? Tu jau visi gatavs, ko tu vai ķert, ko grāk,
tāds video notikties, piemēram, šī tāda informācija mācības paņem, šī tāda žurnāls, tāds pasākums, vēl kaut kas, karjeta tāda, karjeta šī tāda, tur loterija, tur iespējams kaut ko dabūt vieglāk ar atlaidēm. Arī atsakot, viss fokus ir zārta savu. Un mēs aizmirstam vispār, kur iekšējā pasaule, un kad tas patiesībā ir tā, vide, no kurienes mēs esam radīt savu dzīvi. Un tāpēc tieši šajā sakarā, es domāju, ka ir svarīgi tā lasīšana, tieši kā izterētas, principā, neaizmišana mūsu. Kad tu lasi, nu, kaut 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 pasakas, vai varbūt arī pilnīgi citu veidu darbtūru, šī izterēlē cilvēkam ir nepieciešama, jo atmāk tiešā jau gatavs bildi, tu esi tā kā lasi un izcēlojies un izdzīvi to, ka to, ko tu lasi. Tas ir tas, kas mūdienās tā kā sāk pietur. To jau mēs saprotam, ka lasīt ir labu vai mums jau jautājums, kā panākt, lai lasīt. Ne jau, ka mēs kura puslodis vēlas. Labu lasīt, es apmēkāju priekšā toksiņai patīk, viņai pašai patīk, ka vakariem lasīt, viņi to lasa darīt. Nē, viņi nelasa vispār, viņiem nekas nepatīk. Ieslēt datoru un... Jā, man meita arī lasīja un pārie klasē nevienu obligāto literatūru grāmatu nebija. Es piemēram skolas laikā arī nelasīju obligāto literatūru, es biju pietiekams gudra, kas mācēja izstāstīt grāmatu viņu nelasītām. Un neviens to nevarēja pierādīt, tas viņu nebija izlasīts patiesībā. Tas ir īpašs stāsts. Jā, Jāni. Tu pirmēji dažas faktus, nu, piemēram, teici, ka tu neesi satikt vienu politiķi, kam būtu skatīt skaidri Latvijas rīķi. Tas ir dīvaini, ka šie cilvēki skaidri politiķi. Nevis kaut cik, bet skaidri, tā es gribētu teikt. Skaidri vīķi. Tie pielāgošanās kaut kādām regulām, kas ir izlaidīgs, tas ir izlaidīgs redzējums, un patīk pār jau pašai kompleks redzējums lietām, bet patakumam. Būtībā uzticēt, lai tu pildi kaut kādu funkciju. Tātad, ja ir šāda situācija, tad vai šiem politikiem, piemēram, ir kaut kāds redzējums, teiksim, Latvijas pasaules kontekstā, vai esmu, piemēram, Eiropas pasaules kontekstā, kas vispār notiek, no, teiksim, vispār notiek pasaules, kā ir pasaules attīstības strateģija. Kaut vai tas lūpiņiem, bet ir, teiksim, viens, no viens mums tāds jautājums, ja? Tas ir, ja mēs aizdējam no šī, no šīs blicas, ja, kas ir mūsu, tiksim, saime, ja, aizvien plašumā pasaulē. No otras puses, ja mēs no šīs centra, no šīs skatījuma, vai kā teikt, politiskā skatuves, ja mēs no viņas nokāpjam, tā kā ieejam tautā, ja, tad jautājums ir tāds. Tu teici, kad tā kā būtu vēlams cilvēkiem iesaistīties politikā, tad man būtu būtu saprast, kādā kontekstā tu iedomājies, kāds varētu būt, ja? Tad jau brīdī tu pats saka, politiskā vīra pati nezinu, uz kuriem un kāpēc tu iet un ko viņš pats tu dara. Tikai ļoti īslaidīgi. Čeks jums salāpīt budžetu līdz nākšajam gadam vai kaut kā tam. Sapratu. Vispirms, tad otrais jautājums, es teicu, ka katram cilvēkam ir jāsaprot, ka tā politika ir mūsu apkārt, un mums ir jābūt politiķiem ne tikai tā vārda šaurajā nozīmē, kas ir saima un kas ir aktuālā tā politiskā darbība, kā mēs esam pieraduši politiķi, tātad tas ir kāds partijas biedrs un tikai tas ir kaut kur ievēlēt amatpersonu un tikai. Nē, politika ir mums visapkārt un bieži vien ir tādi daudz dažādu veidi, kā to politiku pavirzīt, ietekmēt un pat noteikt ārpus šiem te tradicionāliem politiskās politikas instrumentiem, kā mēs zinām, kāda ir saima, likumdošana un tā tālāk. Piemērs var nosaukt šīs te kustības, kas veidojās dažādas ekoloģisko saimniecību, kopīgas organizācijas, vēl un vēl tradīcija kopēja. Tie visi ir tādi spēka puduri, kas citreiz nosaka dienas kārtību un uz kuriem tie politiķi, kas it kā visu šajā zemē diktē, viņi atsaucoties uz tiem tikai spēj pieņemt lēmumus. Respektīvi, tie lēmumi top daudz kur, viņi netop tikai vienā vietā. Arī šeit šodien, ja mēs to gribētu, varētu tapt kāds būtisks lēmums, kuram būtu iespējams būtisks sekas nākotnē Latvijā, varbūt pasaulē. Bet atgriežoties pie tā, ko es neesmu sastaps tādu cilvēku, kuram būtu skaidrs, kāds ceļš ir ejams
un kādi konkrēti, kāds konkrēti mērķis Latvijai ir jāsasniedz. Ir indivīdi, kuriem ir visas dotības būt par valsts vīriem valsts, jā, tādu ir pat gana daudz, bet viņi ir indivīdi, viņiem nav kopums izveidojies, kas kopīgi iet uz vienu mērķi konkrētu, skaidri nodefinētu un sasniedzam. Ir dažādas utopistu grupiņas, kas ir atrauts no realitātes un ir izvirzījuši sev kaut kādus pilnīgi abstrakts mērķi. Par to es nerunāju. Es runāju par tādiem cilvēkiem, kas saprot realitāti un kas arī domā, kādā veidā zinot šo realitāti, panākt uz lielāko labumu savai tautiem valstī. Un kas ir tas labums? Vispār, kas ir tas labums? Ko cilvēkiem vajag? Tāda diskusija iztrūkst, jo katrs no šiem individiem saprot to labumu savādāk, citādāk. Vienam tas labums ir tīri materiālais labums, citam atkal šķiet, ka lai mums iet svantīgāk nedaudz materiālā ziņā, lai mēs esam 150. Sarakstā kaut kādā kredīta reitinga, bet mēs varbūt esam tomēr savu zemes saimnieku savā zemē. Nu, tas ir tas jautājums. Un tie divi cilvēki varbūt domā atšķirīgi, šo savu mērķi ir uzstādījuši atšķirīgi, bet viņiem nevienam nav tā, ka viņiem nebūtu taisnība. Vienkārši viņi nav spējuši vienoties par kopīgu redzējumu. Te varbūt ir tā problēma, ka darbojas kaut kā tā sistēma speciāli apzināti, manuprāt, lai nebūtu šādas vienošanās, lai nebūtu. Nu, zini, mums bija kopīga vienošanās un vīzija ļoti spēcīga. Mēs ejam uz Eiropas Savienību, tur viss skaidrs. Mērķis, mēs ejam uz NATO, tur viss skaidrs. Bet izņemot šos divus mērķus, kur pat tika izstrādāts ļoti detalizēti, kāpēc mēs ejam, ko mēs no tā būsim, cik mums gadu simtus tas noderēs, ja? Ja mēs tādā veidā kaut brīdi attiektos arī pret savām ikdienas nepieciešamībām vai savu tradīciju vai savu iekšējo dzīvi Latvijā, tad jau būtu ļoti skaisti. Bet nezinu, kāpēc to ļoti sarežģīti izdarīt, ļoti sarežģīti, jo katrs, kurš sāk par šo runāt, viņš nonāk tādā ļoti ātri, tādā marginālā statusā. Tur viņš sāk vīpsnāt, es nezinu, no viņa izvairās cilvēki un ir ļoti grūti noturēt to pozīciju. Bet tā ir interesanta tēma, jo es tiešām neesmu saticis tādus cilvēkus, kuriem būtu skaidrs, kādā veidā iet ceļu, kāda izskatīsies pēc 10-15 gadiem tā Latvija, un ko tieši ir jāizdara kādā secībā, lai viņi tādi izskatītos. Jā, es neliekšos, šeit neesmu atnācis kaut politisku sludināšanu teikt, bet es teicu, kopā ar Jānu Bordānu darbojoties ļoti labi redzu, ka viņam ir skaidra vīzija, kādu viņš redzētu Latviju. Bet šajā te likumu, papīru un melu gūzmā, kas ir visapkārt, ir ļoti grūti atrast precīzi, taktiski nodefinētu un uz papīru uzliktu skaidru ceļu soli pa solim, ko mēs izdarīsim, kurā brīdī, ko mēs sanāksim, tādu kā biznesa plānu savas valsts attīstīšanai. Ļoti grūti. Varbūt ir plašāk, varbūt ir Baltija. Varbūt sāksim ar to, ka mūsu lielais plašums varbūt ir Baltija. Es nezinu. Jo redz kā ir, es vienkārši pats pieredzēju to, ka ja trīs Baltijas valsts pārstāvi neliekuļojot, satodās rokās un mēģina aizstāvēt savas intereses, tad katra atsevišķā Baltijas tauta, latviešu, lietuviešu, igauņu, kopumā iegūst daudz vairāk, nekā ja viņi katrs pats par sevi lielajā tenī jūklī mēģina sev aizstāvēt. Un kāpēc to nesaprot, tieksim, lietuvieši man vēl joprojām nav skaidrs. Ja tieši lietuvieši, mūsu brāļi, balti, ir visagresīvāk uzstājās paši par sevi un bieži vien, ļoti bieži nojauc šo te Baltijas vienotību. Nevis tādā garīgā līmenī, tur it kā kārtībā, vairāk vai mazāk, ja? Mēs ar viņiem satiekamies, spēks ir tāds, ka maz neliekas. Bet, redz, tieši tādī politiskajā līmenī ļoti sarežģīti, ļoti. Igauņi it kā vienmēr atsaucās uz to, ka, redz, paši mēs sev te čakarējam, tad viņi labāk tad iet kopā ar Somiem, tur vismaz ir skaidri visi, kādā veidā attīstīties. Un turās savus 10 gadus mums priekšā. Mums ir jāiet ar lēšiem nigāniem. Es tā uzskatīšu.
kaut kādā veidā mums jābūt tiem, tiem moderatoriem, tiem vidutājiem. Ja mēs to vidu atrodamies, nu, mums jābūt tiltam tomēr. Citātiešiem no savas pieredzes var pastāstīt tikai to, ka meklējot dažādas veidus citātiešu integrācijai, ja citreiz saka arī asimilācijai latviešu kultūru vidē, visveiksmīgākais, ko esmu pieredzējis, ir šī te integrācija vai asimilācija uz mūsu tradicionālās kultūras bāzes. Lai cik tas neliktos dīvaini, bet arī citātiešu jauniešu vidē, kas dzīvo Latvijā, ir ļoti liela interese, ļoti liela nemākslota interese par latvisko dzīvesziņu, par mūsu tradīcijām. Un tie paši āņi tiek svinēti, bet viņi nezin, kā svinēt. Viņiem vēl ir projām šī jautājuma zīme, vai viņi drīkst svinēt. Ja? Un, protams, tad, kad viņi sāk svinēt, tad kaimiņi latvieši vienmēr diezgan skeptiski uz to skatās, jo, nu, kas tu tāds esi, kur tu svini, kādā sakarā tu mūsu svētku svini. Bet varbūt šeit ir jāpadomā par to, ka nu, tie citu tautu, Latvijas patrioti, piemēram, kas šeit dzīvo, kāpēc, lai viņi nesvinētu tos jāņus, un kā, lai viņi viņus citādāk svinētu, ja viņš ir, piemēram, krievs vai viņš ir igauns vai vienalga, kurš viņš dzīvo Latvijā, viņš grib svinēt latviskos jāņus, kurš būs tas, kurš pasniegs viņiem šo draudzīgo roku, aizies viņiem, pamācīs tautas dziesmas un kopā ar viņiem nosinēs šos jāņus. Te ir jāpadomā, jo te mēs bieži vien esam tādi, uzceļam to mūri, un tad brīnamies, ka viņi uzceļ vēl divreiz augstāku mūru, un tad rodās tas konflikts. Pēc statistikas ir korelācija, tie, kas tās citautieši ļoti labi ievēro savas tradīcijas, viņi savas vēl. Ir tikpat lojāli un labprāt svin arī vietējos latviešu svētku. Tā kā tas nav tikai kaut kāds mentalitātes, tas ir tieši tās garīgās apziņas. Jo, ja es latviešu cienu savu tradīciju un savu tautu, es, piemēram, arī braucos pie tur kaut kāda Mozambikā, kaut kāda, es nesniešos, ka viņš tur tikiem ķikiem nejojiem, Mēs visi mēs uzsastāpēju sveikām, sapratām, nebija nekāds tāds politiskās
tad tu pats teici, ka brīžiem tev liekas, ka es mazgāju darbojas kaut kas arī tīši radīt to situāciju, lai būtu šis pretenis. Neatrīt no tā, ko tu to domāji, kāpēc mēs varam saprast, tas ir tas pats, kas ir to lasīšana. Kad racionālajā, tiksim, līmenī, kur ir, mums rodas šī faktu salīdzināšana, vai analīze, ja, tu radīsi šīs pretrunas. Bet tur, kur mēs esam vairāk intuitīvā sajūta līmenī, tur mums būs sintēzes iespējas. Tur mēs spēsim sajūt to partneri un saprast, kur mums ir pārklājums, kur mēs varam vienoties. Mums, ja, tas atkal ir vēl viens iemesls, kāpēc mums ir jāizkopt jau, tiksim, agrīs bērnības vai vienalga, vai šajā laikā šī spēja būt tā vienotā lauka, nu, statistā, ja mēs spējam dzirdēt, saklausīt, sajūst. Un arī tas ir vienīgais, kā mēs varam atrastīt kaut kādu kopīgu, konstruktīvu, radošu pamatu. Un šeit sakrājas to vēlreiz, kur ir jautāt tomēr par to, ņemot vērā, kad to, kā tu apvērts šo vērtību, ja? Kur nevar atrast, ka tiks ir skopi savu ceļu šīs dažādu domājušās grupas, kurai katrai var būt savs mērķis un savu vīziju. Tad atzakot no tā ideja tīri loģiski, ka kaut kādu vienīgo pareizo vīziju apspēlēt to plāku pareizo, ja? Nebūs vispār potenciāls par visiem saprast. Tas nozīmē, ka tā pieejai, lai varētu cilvēku satīvot un palūt, ja? Visi kopā, viens otru ceļot ar savā laukiņā. Tāds augot. Tad ir jādod par citādā pieeši šo jautājumu izsmūt, lēmu pieeši. Un vai jau mēs skatās, ka tomēr kaut vajadzīgi kā politika. Ja kaut kāda var decentralizēt, jo šobrīd būtībā mēs esam lielā mērā mantojuši seno padomis, kur visko centrālo to nodara. Nu, es nezinu, arī Eiropas saimnībā, protams, šis centrālis, tātad, protams, pateikt, kurš no kā mēs esam mantojuši, bet nu būtībā daudz kas tajā šodien nav mainījis. Tādā izpārnē, ka, nu, parastai cilvēki pēdiņās, jā, nu, kas ir parasti, kas mēs esam, kas šo metru. Tikai dažreiz mēs to, pateikt, nezinu. Jā? Tad viņš jūtas, ka viņš, nu, nevar būt nekādā veidā līdzdomīgs kaut kādā lēmuma pieņemšanā. Ja būtu vari decentralizēt tā, tad tas nozīmē to, ka dod cilvēkam iespējas instrumentu to, ko viņš sajūta. Kādā veidā viņš tiešām ar kaut ko ir izdarīt, tad ar savu tiesu labāk. Un šai saprājus ir vienkārši teikt, ka es kādā zināju, ka ir tavu tēvu, ka viņš man pats skumīt lācina, ka viņš savā partijā, to ir, kas bija, liekas, tādami dīvīgi, vai vēlami kādu būtu dievu apvienojušās. Bet ja apvienojušās, tad es teicu, ka viņš nejūt, viņš arī varētu būt kaut kādā veidā līdzdarbīgs lēmu pieņemšanā, pat esot tur vairs strukturā, pat esot partijā, pat esot atzīts un tāds kā zināms cilvēks. Bet ir ļoti šauši cilvēku grupas, kas beig beigās izvērtas lēmumus. Un ja tu vēl saki, ka viņi paši nezinu, kur jau ir, un tad tas ir pavisam skumīgi. Nē, nu, par tiem pavisam šauriem lokiem es neiztiekšos, vienkārši neesmu tādā bijis, bet tādī ļoti augsts stāvuši šaurie loki, tie jau zina, uz kuriem viņi iet ļoti labi. Tas varbūt nav vīzija, bet tā ar viņiem skaidrs gājuši, saprotam. Neatbūtiem uz to lielāko jautājumu, kā tu redzi, kas varētu notikt ar atkrītīgi, ka jūs lieli jūs vienu. Es redzu, kā pasaule attīstās uz labu, jo, manuprāt, šie te problēma sāsinājumi, kurus mēs redzam visā pasaulē tagad, viņi vairo arvien vairāk tādus cilvēkus, kas aizdomās par šiem lietām. Nu, kas domā labi, kas domā. Domā arī par to, kā labāk atrast savu dombiedus, kā kopā veidot šīs te kaut kādas kopienas, dzīvot viņās, kā veidot varbūt kā dažādas spēcīgas nevalstiskās organizācijas, kuras diktē jau savu gribu, savus noteikumus. Tā ir tā varas decentralizācija, kas šobrīd notiek. Viņa nenotiek, ka viņa nekad nenotiks šīs sistēmas ietvaros esošās, jo tev jau viss ir skaidri uzbūvēts. Bet viņa notiek ārpus sistēmas, piemēram, uzrodās kāda ļoti spēcīga nevalstiska organizācija ar ļoti radošiem cilvēkiem, kam ir tas radošums simtām reižu spēcīgāks un cilvēks uzrunājošāks nekā tas ir, teiksim, saimnes deputāti. Un viņi diktē šos noteikumus. Viņi vienkārši aiz sevis pulcē daudz vairāk ļaudis un cilvēki tic šiem cilvēkiem šajā nevalstiskajā organizācijā. Viņi aicina viņus kļūt par partiju, bet viņi nekļūstot par partiju.
izdara daudz vairāk, piemēram, jo tikko viņi kļūst par partiju, viņi iespējams zaudē šo visu unikālo spēju kaut ko ietekmēt, jo viņi vienkārši nonāk tajos spēles noteikumos, kuros viņi nediktē neko, kuros viņi nenosaka dienas kārtību. Tā tāds atburtais lokus, mēs pa viņu iesim vēl ļoti ilgi, bet neatkarīgi no tā, ka mēs pa viņu ejam, jo arī tur ir jābūt cilvēkiem iekšā, jo pretējā gadījumā, ja turtenī sistēmā nav kāds, kas par vērtībām vai par gaišām lietām cīnās, tad tur vispār kas tad notiek. Tad arī neviens nav, kas klausās beigās tās nevalstiskās organizācijas. Neatkarīgi no tā, es uzskatu, ka politika ir visapkārt un šī te pulcēšanās, jā, ja te būtu pilna, ja te katreiz arvien vairāk būs cilvēku vai būs vairāk šādas konferences vai būs tie paši ekociem, nu padomājiet, kuriem no jums ir tādas zemes, kaut kādas brīvas, sadaliet viņas atbūvus gabalos un iznomājiet uz 45 gadiem ar skaidris uzrakstītiem noteikumiem, kad un kā mēs kopā pulcējamies, pulkstens cikos mēs kopā ejam strādāt lauku darbus, pārējā laikā tu esi brīvs, nu, es tad improvizēju, bet, nu, tāds piemēram mums visapkārt pasaulē ir. Un taču ļoti daudz ir tradīcija kopē, kas dzīvos laukiem un kas cīnās tur varbūt par savu eksistenci. Varbūt mēs varam savienot to savus spēkus kopā un rast risinājumu. Tādā veidā tie mūsu radošie pilsētnieki, piemēram, kas spēja izbraukāt no 70 km rādījus esošu zemes gabalu uz Rīgu, uz darbu un atgriezties tur. Kādā veidā to apvienojot, mēs varam stiprināt mūsu kopienu, stiprināt tās domas, ko mēs esam iecerējuši paust plašākai sabiedrībai. Un tas, ko Jānis saka, darīt to vairs decentralizāciju. Šādā veidā. Tas nekas, ka kādu brīdi aiziet kāds no mums tanī aktīvajā politikā, padeg, jā, varbūt gandrīz vai sadeg, viņam tad ir šī vide, kurā atgriezties un atkal sev stiprināt. Mums tur ir jābūt iekšā, jo pretējā gadījumā pavisam droši, ja tur neviena nav, tad nav, kas aizstāv mūsu intereses, pat apklusinot sliktas domas vai izjaucot sliktas plānus, tas jau ir kaut kāds sasniegums. Kaut kā tā. Es domāju, ka tā, ka tomēr jābūt ir personība. Jo ja nav viena personība, es tev uzdevētu nesakot. Tad arī kopējais spēks nevajag. Tāpēc es tādī sakarā gribēju teikt, ka var izveidot vienu kaut ko sveču, vēl otru, trešo, bet tālu vārdā no to sveču. Mums ir daudz vairāk cilvēku. Jā, nē, es nedomāju par daudzumu. Es domāju, ka šis ir laiks, kad ir jābūt daudzām personībām, jā. Ir sevišķi varbūt latviešu folkloras kustība varēs piedzīvot tādu patiesu atzimšanu, ja nebūs tikai viens līderis. Bet būs 5, 6, 7, es nezinu, kāds ir tas maģiskais skaitlis, beigās 9, jā. 9 spēcīgi vadītāji, kas savā starpā spēj noslēgt no tādu vienošanos, ka ties dzīves sīkumi un rakstura iezīmes nebūs tās, kas spēj viņus visu laiku šķelt. Jo mums beidzot ir jāsaprot, mums ir jāizaulies tam apziņas līmenim, ka dzīves untumi, sīkumi, rakstura īpatnības un sadzīves peripētijas, tas viss ir kaķim zem astas. Tas nedrīkst mūs šķelt, nedrīkst nodzīt mūsu prom no tā kursa, kur mēs bijām uzņēmuši. Sanāk tā sieva mājās un pastrīdiet, ka sabiedrībā izvietot mēs labākie. Jā, nu tas sanāk tā, ka mums var būt dažādi uzskati, es nezinu, ar Jānu Vītolpa apmēram 40% jautājumu vai vairāk vai mazāk es tad improvizēju, bet mums ir daudz. Bet mums ir jāatrod tieši tas kopējais, un tas jau mums ir jāakcentē. Un ja mēs nespēsim 7 spēcīgas personības nosēdēt pie viena galda ilgstošā laika posmā, regulāri un izstrādāt to dažādo, bet tomēr arī kopīgo, kas mums nepieciešams, tad tik tiešām neveiksies mums. Jo mēs paši būsim vainīgi aiz sava stulbuma. Paldies!